Nakts redzamības iekārtas, droni, mašīnas un cita tehnika. Tā ir palīdzība, ko lūdz Ukraina. No Latvijas uz Kijivu dosies vēl viens palīdzības konvojs, un tajā esošais līdzēs gan frontē karojošajiem, gan Kahovkas plūdu sāku likvidētājiem. Plašāk Artūrs Oļševskis. Šodien uz Kijivu no Kongresu nama laukuma devās humānās palīdzības konvojs. Palīdzības kravā bija trīs apvidus mašīnas, trīs busiņi, kuteris, mini-ekskavators un cita pieprasītā palīdzība. Pašlaik ir ļoti, ļoti nepieciešami droni, jo notiek pretuzbrukums, tāpat ir ļoti nepieciešami aptieciņas, pārsēji, jo diemžēl ļoti daudz ievainotie un nemainīga vajadzība ir pēc apvidus automašīnām. Šo palīdzības sūtījumu veido Ziedot LV kopā ar Andreja Osokina Brīvības festivālu, labdarības fondu Stopify, Ukraiņu konfederāciju Viče, labdarības organizāciju Sofija un cilvēku ziedojumiem. Šodien mēs esam šeit, tāpēc, ka savācam kravu, barību, medikamentus un dažādas lietas dzīvniekiem. Tas viss brauks uz Ukrainu, uz Kīvu. Esam sūtījuši gan uz Hersonu, gan uz Kramatorsku, gan uz arī citam vietam, kur ir patversmēs, kur ir dzīvnieku aizsardzības arī organizācijas vai vienkārši bezsamnieka dzīvnieki Ukrainā. Pianists Andrejs Osokins šogad otro gadu pēc kārtas savu festivālu veltīja Ukrainas atbalstam. Šogad tajā saziedoti vairāk nekā 32 tūkstoši eiro. Osokins arī veidojas atbalsta akcijas, kuras Ukrainu ir nosūtījis vairāk nekā 30 tūkstošus maltīšu komplektu karavīriem. Mēs gribam, lai Ukraina būtu atbrīvota un atbrīvota no ļaunuma, no okupantiem. Mēs redzam, ko okupanti dara katra pilsēta, kur viņi ir. Buča, Irpeņa, Baradjanka, starp citu no Irpeņas mums atbrauca uz festivālu zīmējumi no bērniem. Tur bija bērniem mākslas skola un viņi veidoja tādu skaistu zīmējumus par Latviju un Ukrainas draudzību. Šobrīd arī notiek vairākas ukraiņu bērnu nometnes Latvijā. Viņus atved, lai vismaz nedēļu varētu padzīvot mierīgā gaisotnē un gūtu atmiņas, kas ļautu kara šausmas pārdzīvot vieglāk. Artūrs Oļževskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.